Čau, tad Ains no Bites ir X-faktora otrā tiešraide. Esam klāt, lai atbalstītu dalībnieks un pārbaudītu viņu prasmi dziedāt nestandarta tekstus. Dēns, sveiks! Čau! Nu ko, tad man tev ir šodien tāds interesants uzdevums. Tev ir jānodzied dziesma, kur būtu teksts no tavas pēdējās izziņas telefonā. Ok, labi. Pēdējā man ir... Es viņu vienkārši nelasu, es vienkārši dziedu, jā? Tu viņu dziedi, okay. Jā. Reini, tikai tagad noskatījos, svētdienas X-faktoru tik labi skanēja un viss kopumā bija super. Hei. Viss kopumā bija ļoti super. Labi, aiziet. 1, 2, 3, sveiciens piekdien 12. Oktobrī no pulkstes 10:00. Plānota fotosesija visiem X-faktoru dalībniekiem. Lūgums apstiprināt, ka tiekat šajā dienā un laikā. Paldies! X-faktora komandā! Oh, man! No, no, no! Viens, divi, viens, divi, trīs. Varbūt kāds vēl spēles brauc uz Rīgu. Tagad, jā. Varbūt kāds pēc spēles brauc uz Rīgu. Jā, un varbūt man atrastos vieta. Jā. O, nu visu ko! Varbūt kāds pēc spēles brauc uz Rīgu. Tev noteikti telefonā ir kaut kāda pēdējā izziņa, kas tev tika atsūtīta. Jā. Tev tās izziņas teksts ir jānodzied dziesmā. Kādā tu izvēlēsies? Labi. Tev ir laiks sagatavoties, atrast izziņu pēdējo. Tas ir gaužām vienkārši, un tad jā, tu vari nodziedāt. Pusdienā šodien lūlu pīcas appulksten 4. Tās būs zālē pie skatuves. Pagažīro? Jā, tā ir pat pēdējā. Nedavai. Jūs auto beidzās octā. Ienāc un to atjauno. Vai ieskaties sev e-pastā? Iespējams tev pienākās. Zelta octa. Tas ir šodien.